Re! Viss ēters ir te! Gandrīz piektā daļa iedzīvotāji izjūta Euribor likmes pieaugumu. Lielai daļai pieaudzis ikmēneša kredīta maksājums. Kopējais cenu kāpums daļai iedzīvotāji licis pārskatīt citus tēriņus. Vēl aptuveni 16% iedzīvotāji ir taupīgāki ikdienas izdevumos. Un tomēr banku speciālisti atzīst, ka salīdzinājumā ar iepriekšējo krīzi šā gada cenu kāpums vairumam kredītņēmēju nebūs kritisks. Turpina Zandozola Balodi. Lai mazinātu inflāciju, palielināta naudas cena procentu likmes. Lielāka arī Euribor likme, kurai piesaistīti daudzu Latvijas iedzīvotāju kredīti ar mainīgajām procentu likmēm. Latvijā tas pārsvarā attiecas uz autolīzingu un hipotekāro kredītu. Ārtis Koškins stāsta, viņa hipotekārajam kredītam procentu maksājums pieaudzis par nepilniem 100 eiro. Tas ir jūtami, bet, kā es teicu, nākās kaut ko pārplānot, kādu varbūt ceļojumu mazāk. Bankas Luminor veiktā aptauja rāda, ka šīs likmes pieaugumu pamanījuši gandrīz 18% aptaujāto. No tiem lielākajai daļai procentu maksājums pieaudzis, vēl daļa šī iemesla dēļ mājokļa iegāde atlikusi uz vēlāku laiku. Bet neliela daļa šo pieaugumu izjūt kā īres maksas kāpumu. Un tomēr, salīdzinot ar iepriekšējo krīzi, iedzīvotāji lielākoties tiek galā ar maksājumiem. Tendenci, kad pie mums vēršas pēc palīdzības kredīta maksājumu sekšanai, šādu tendenci mēs neesam novērojuši. Mēs redzam, ka ļoti labi Latvijas sabiedrība pašlaik tiek galā ar uzņemtajām kredītsaistībām un maksājumi tiek maksāti laikus. Līdzīgi norāda arī bankā Citadele. Ar maksājumiem iedzīvotāji lielākoties tiek galā. Protams, ka katras klients izjūta kredīta maksājumu palielināšanu, bet tas ir ļoti svarīgi pie kredīta izsniegšanas, kā mēs izvērtējam klientu, ja, un kā klients atbildīgi pieiet līdzekļu aizņemšanas brīdim. Tāpēc šobrīd problēmas kārtās mēs nenovērojam. Ir otra lieta, kur mēs skatāmies tieši uz uzkrājumu. Mēs redzam, ka klienti saka tērēt savus uzkrājumus. Ja. Tā tendence, ka drošības pilvanu, ja, ka šobrīd šajos apstākļos klientam tas noder. Ko mēs redzam, ka šobrīd klienti arī sāk sevi ierobežot. Citadeles veiktais pētījums parādījis, ka klienti sākoši mazāk līdzekļu atvēlēt kultūras pasākumiem, retāk pasūta ēdienu un retāk izvēlas ēst ārpus mājas. Trešdaļa ierobežojusi ceļojumu un hobijus, taču satraucošākais, ko novērojuši bankas speciālisti, aptuveni 15% nolēmuši atlikt plānotus veselības aprūpes pakalpojumus. Zandozola Balodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.